vegānisks sēdiens, kā mēs visi labi zinām, ir bezgaršīgs. Dārgi. Nesmu kliekans. Nepilnvērtīgi. Vegāni ēd lapas. Zāli. Zālāji. Salāti lapas un maizi. Tu no tā nevari paēst. Gaļu vajag. Tas nav garšīgi. Garšīgs. Bezgaršīgs. Vienkārši negaršīgi. Ir sajūta, ka varētu nebūt garšīgi. Bet es pieļauju, ka es kļūdos. Aiziet. Lūdzu. Nu tad čirs. Tik garšīgi. Jā, mola. Nu, ritīgi labi. Garšo tiešām ļoti labi. Wow. Šis ir wow. Jā, bet garšo tieši tāpat kā iesalā. Vai nesaši, bet aiz. Nu jau, bet točina. Tu liekas kabatā droši. Garšas kārpiņas uzreiz dejo. Es vispār nevarētu pateikt atšķirību. Cepta. Man bail. Jā. Man tiešām bail. Mēģiniet, dāmas. Ui, šitas taču neaizgāja. Šis liekas ļoti garšīgs. Ja man kā kulināram papasīt, kas tas ir, tad es teiktu, ka tā ir gaļa. Mēģināsim, saldojam. Šos baltās lūdzu nēdat, es gribu viņus visus. Snickers! Gāvīs! Mīts par to, ka no vegānas ēdiena nevar paēst un tikko tika apgāsts. Tas viss garšo. Wow! Es pieņemu izaicinājumu neapēst zemeslodi. Pievienojies arī tu. Neatliec uz vēlāku. Piesakies tūlīt. Glābsim pasauli kopā garšīgi ēdot!